Atbalsts hipotekāro kredītu ņēmējiem būs ļoti visaptverošs. Lai tam kvalificētos, jāatbilst vien pāris kritērijiem. Kredītam jābūt ņemtam līdz šā gada oktobra beigām. Kredīta atlikusī summa nedrīkst pārsniegt 250 tūkstošus eiro un tam jābūt ar mainīgo procentu likmi. Šādiem kredītu ņēmējiem kompensēs kopējo procentu maksājumu 30% apmērā, nepārsniedzot 2% punktus no noteiktās kopējās aizņēmuma likmes. Sākotnēji atbalsts bija plānots lielāks, 50% apmērā, tomēr beigās izvēlēti 30%. Mūsu pamatojums šeit ir vienkārši, tas ir ļoti konkurētspējīgs Baltijas valstu vidū un arī mātes banku vidējā hipotekārā kredīta likme apmēram ap šo likmi, ko mēs piedāvājam. Latvijas banka uzskata, ka kredītņēmēji šodienas apstākļos ir jāatbalsta. Tomēr Saeimas piešķirtā palīdzība nav pietiekami mērķēta. Nosakot 250 tūkstošu eiro vienīgo kritēriju, tas nozīmē, ka faktiski šādu atbalstu saņems teju 98% kredītņēmēju. Šis gala piedāvājums mūsuprāt nenesīs pozitīvu ietekmi nedz finanšu pieejamībai, nedz Latvijai kā investīciju videi. Parlamenta budžeta komisijas vadītājs tikmēr skaidro, politiķiem šajā situācijā faktiski bijis jāizvēlas. Atbalstu sniegt plašāku vai nesniegt nemaz. Valstī neesot pietiekami daudz informācijas par kredītu portfeli, lai palīdzību nomērķētu. Mēs rēķinājām, tie varētu būt gadi, kamēr visus klientus varētu apkalpot, jo katrs ir jādara manuāli, nav iespējams veikt elektroniski šo te atbalsta pārbaudu un valsts ieņēmuma dienestam nemaz tādu datu nav. Tie dati visi bankām. Jūs nevarat veikt mērķētu tādā izpratnē, kā to domā bankas atbalstu, ja jums nav datu. Pieņemtos grozījumus kritizē uzņēmēju organizācijas, kas jau lūgušas valsts prezidentu Edgaru Rinkeviču tos neizsludināt. Neapmierināts arī Komercbankas, no kur pieaugušās peļņas šis palīdzības portfelis tad tiks kompensēts. Šāds lēmums noteikti neatbalsta Eiropas centrālās bankas realizēto pretinflācijas programmu. Otra lieta, protams, ka tas noteikti atstās kādu iespaidu uz kredīta pieejamību, finansējumu pieejamību, bet par šīm lietām es nevēlētos tālāk spekulēt. Atbalstu aprēķinās un izmaksās vienreiz ceturksnī, tātad pirmo kompensāciju par janvāru, februāru un marta mēnešiem kredītņēmēji provizoriski varētu saņemt aprīlī. Krišs Kairs, Ivar Žipickis, Latvijas televīzija.